Ar dažādu veidu pasākumiem šodien norisinājās protests pret jūlijā spēkā stājušo sadales tīkla tarifu straujo kāpumu. To organizē vairāki politiskie spēki, platforma 21, Vidzemes partija un partija apvienība iedzīvotāji. Jau no rīta pie Saeimas pulcējās 15 cilvēki, lai deputātiem paustu savu nepatīku. Protestu noslēdza vakara gājiens no sadales tīkla akcionāra Latenergo korporatīvās vadības ēkas līdz ministru kabinetam. Pasākumu rīkotāji uzsver, ka jaunie tarifi ir ekonomiski nepamatoti un netaisnīgi, un tie vēl vairāk pasliktina vairuma maisaimniecību finansiālo situāciju. Šis manā plakātā ir mans personīgais piedzīvojums, 367% sadales tīkla tarifu kāpumu. Un te es vienkārši atlasīju pēdējo 5 gadu epizodes, kas ir noticis enerģētikas politikā. Piketēji par tarifu paaugstinājumiem, par to, kad nerēķinās ar cilvēkiem. Vienkārši cilvēki tikai gaida, jā, var kraujiet virsū, mēs jau to varam. Bet tauta jau arī vienreiz lūst. Ja jūnijā man bija 36 eiro maksāja, tad pa jūliju es maksāju jau 49. No kurienes no pirksta izīšu? Tiket dalībnieki cer, ka valdība ieklausīsies tautas aicinājumos.